Re, viss ēters ir te! Un arī pēc 30 gadiem mēs turpinām veidot mūsu valstī un ikvienam nozīmīgas vietas. Šodien likteņdārs kļuvis bagātāks. Tur atklāts saietenams un valsts prezidentu taka. To izstaigāja arī mans kolēģis Ģirds Svirbulis. Likteņdārzā šodien skan dziesmas un ir priecīga atmosfēra, jo savas durvis pirmo reizi vēris jaunus celtais saietenams. Tas iecerēts kā viens no centrālajiem objektiem dārzā un sava veida kultūras dzīves centrs arī visam Aizkrauklas novadam un iespējams plašākā mērogā. Jā, nu tas ceļš bija ilgs un garš, bet nu beidzot tā ēka ir tapusi. Šeit varēs notikt pasākumi visu sezonu, un tas būs tas galvenais izaicinājums likteņdārzā, kad ne tikai vasaras sezonā, bet arī rudens, ziemas un pavasaras sezonā šī ēka varēs darboties un uzņemt apmeklētājus. Šis ir tikai mazs gabaliņš no tā, kas ir tā lielā iecera. Tā lielā iecera ir apmēram, tā māja būs, es zinu, ka viņa būs. Viņa būs trīs reizes garāka nekā tagad. Tā augšupējošā, vienkāršā forma, viņa zināmā veidā mūs, nu tā kā varbūt asociē nedaudz ar kādu ceļu augšu, par kādu tilta sākumu. Nu, tilts kā tāds simbols savieno dažādas lietas, savieno un nesavienojamas lietas bieži vien. Un šī tā augšupējošā forma, protams, viņai ir tāda, nu kā tāda, nu tāda, nu, es teiktu, drusku simboliska, drusku metaforiska nozīme tajā ēkā, ka tā došanās kaut kur un pacelšanās augšā, lai varētu redzēt tālāk, labāk, skaidrāk. Ar saiet namiem sākās latviešu pašorganizēšanās, latviešu emancipācija un saiet namos, pirms 200-250 gadiem hernhūtiešu saiet namos Vidzemē latvieši faktiski sāka mācīties demokrātiju. Vēlāk, protams, nāca jaunlatvieši, tad Latvijas valsts, tad mūsdienu Latvija. Bet paši pirmsākumi bija tiešām saiet namos, kur latvieši paši organizēja savu garīgo dzīvi toreiz, bet arī, protams, apsprieda laicīgas lietas, tas, kas zemniekiem toreiz interesēja. Saiet nams ir vieta, kur notiks dažādas diskusijas, konferences, piemiņas pasākumi. Un arī šobrīd, piemēram, šeit ir aplūkojuma izstāde par vēstulēm no Sibīrijas. Ģirds Zvirbulis, Ivo Župickis, Latvijas televīzija.